Sezona sākta ar uzvaru, pārsteigums, likumsakarība. Droši vien, ka likumsakarīgi. Laukumā viss redzējāt, diezgan izteikts mūsu pārsvars bija. Un arī ņemot vērā, arī, ka Ruben atbrauc šodien tikai 10 vīri sastāvā, viņiem tāda diezgan liela lazereti ir pēc viena no starptautiskiem turnīriem. Jā, tad es domāju, ka likumsakarīgi. Pirmā trešdaļa izskatījās pārliecinoši, bet otrās trešdaļas izskaņā kaut kur sāk tas pavediens zust, pašpārliecinātība, jeb aizsardzības kļūdas. Tur vēl pagaidām ir jāskatās, jājautā Džekiem vispār, kā fiziski jutāmies. Jā, jo pirmajā mēs izstājāmies tiešām labi. Un lai gan Ruben tajā trešdaļā pirmajā spēlē daudz aktīvāk nekā otrajā trešajā trešdaļā, jā. Un jājautā tiešām, vai tur fiziski mēs nosēdāmies. Protams, arī bija diezgan daudz arī taktisku kļūdu, kur uzlecot virsū pretiniekam viņu laukuma pusē, ja mēs dabūjām arī diezgan daudz pretuzbrukums uz mūsu vārtiem, jā, tas noteikti arī no taktiskā viedokļa daudz kritām iekšā, jā, bet es pat domāju, ka tur ir kaut kāda saistībā ar kaut kas nedaudz arī ar fiziku bija. Pirmā spēle it kā fiziski vajadzētu būt visiem gatavajiem, jeb vēl tikko no sporta zāles visi iznākuši. Jā, tieši precīzi tā arī ir, jā, ka mēs varbūt vēl nedaudz ir smagas kājas, un es domāju, ka ar katru nākamo spēli būs daudz, daudz labāk un daudz vieglāk. Jā, bet nu, nevar noliekt, arī bija tādas epizodes, jā, kur mēs nu, pavirši nospēlējām tieši taktiski un kaut kur arī uz emocijām kaut kur paņēmām. Un vienmēr pirmā spēle ir cevišķi pie saviem skatītājiem, tu pilnā zālē spēlē, nu, tu pat vairāk kaut kur uz emocijām nospēlē, un līdz ar to tev tas tīri galva tev kaut kur pazūd, jā, un tās arī ir tās lielākās kļūdas. Bet, nu, beigās labi, kad mēs arī atnācām atpakaļ, teiksim, guvām arī vārtus, jā, jo ilgi bija tas sausais periods, un beigās arī es domāju, ka likumsakrīgi arī uzvarējām. Tu pieminēji nepilno Rubens sastāvu, arī kuršiem nav optimālais virknējums, kad tu redzi vēl dažu atslēgas spēlētāju atgriešanos ierindā? Jā, nu pagaidām, nu. Ar pagājušo sezonu mums ir pamainījies diezgan sastāvs, jā, man nav komandā vairāk Kārlis Pupils, arī Mārtiņš Vējš, arī Ralfs Kukuks nav. Diemžēl tieši pirms sezonas mums notraumējās Raits Bušs, kurš bija atnācis atpakaļ pēc muguras traumas, un tagad atkal atsvaidzināja to pašu problēmu, un skatīsimies, cik ilgi viņš būs ārā. Nu arī nav, protams, arī Miķels Krūms nav sastāvā, jā, nu viņu mēs gaidām atpakaļ uz kaut kādu oktobra vidu. Paldies! Jā, paldies!